Re, viss ēters ir te! Leģendārajai Melngaiļu skolai šogad aprit 100 gadu, bet Mākslas vidusskolai pērn rudenī jau apritēja 95, tāpēc Liepājas mūzikas, mākslas un dizaina vidusskola jau piektdien, 8. jūlijā, aicina visus radošus skolu absolventus, pedagogus un darbiniekus uz salidojumu. Tajā solīts daudzveidīgas aktivitātes, kā arī dienas izskaņā koncertdārzā Putveiņas svētku balli. Vairāk mēs uzzināsim sarunā ar mūzikas, mākslas un dizaina vidusskolas direktoru Ingu Auziņu. Arī skolas audzēknis Kristaps Vītols Vītoliņš mums pievienoja šajā rītā. Labrīt! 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 Labrīt. Sakiet, lūdzu, Inga, kāds ir tas svētku nedēļas jums noskaņojums, ņemot vairāk, ka tomēr iznāk tāds darba cēliens pa vidu vasaras brīvdienām, un tad droši vien diezgan plašu svētku programmu nācies ir kaldināt? Nu, mēs esam ļoti priecīgi un laimīgi, kad varēsim uzņemt visus mūsu skolas absolventus, pedagogus. Šobrīd jau ir pieteikušies ļoti lielā daudzumā un gaidam visus pārējos vēl, kur ir gatavi pieteikties. Liepājas mūzikas, mākslas, dizaina, vidusskolas salidojumā un Liepājā, kas ir mūzikas, mākslas galvaspilsēta Latvijā. Tā reģistrācija vēl ir atvērta, tad to vajag paspēt izdarīt pirms tam kaut kā tā, ja? Atgādiniet to ceļu varbūt, ja kāds skatās šobrīd rīt panorāmā. Nu, mēs būtu ļoti pateicīgi, ja piereģistrētos šajās dienās, bet neviens aiz durvīm atstāts netiks. Mīļi gaidīt, pilnīgi visi noteikti. Nu, ko, tā ir tiešām laba ziņa un jāteic ļoti plaša arī programma. Akadēmiskās mūzikas koncerts Lielajā dzinterā, tad arī absolventi tikšanās skolas talpā. Mēs jau pieminējām arī balli, jo kas tad tā par tādu pasākumu bez balles kārtīgas, protams. Bet šorīt mums arī Kristaps pievienojas uz sarunu skolas audzēknis Kristaps. Sakiet, lūdzu, kas ir tas labākais un vērtīgākais, ko jums šī skola ir devusi? Nu, labrīt. Nu, pats vērtīgākais, protams, ir šī vide, kurā varu dalīties gan tajā, ko pats cenšos es apgūt, gan arī uzklausīt citas audzēgnes un iepazīt tos. Jā, un konkrēti šobrīd es domāju, ka esmu pateicīgs tieši šai videi, ko skola man sniedz. Nu, šī vide noteikti arī ir viens no tiem iemesliem, kāpēc tieši no Liepājas nāk tik daudz brīnišķīgu mūziķi. Bet, Kristap, jūs esat apsolījis arī nelielu priekšnesumu mūsu skatītājiem šorīt. Jā, tieši tā. Vēlos jums izpildīt populāru Charlie Chaplin melodiju ar nosaukumu Smile. Lūdzu. Thank you.
Nu, re, fināla akords arī. Kristaps Vītols, Vītoliņš, paldies. Inga, divos vārdos jūs gaidat gan mūzikas, gan mākslas absolventus. Tas viss būs tādā vienā lielā kokteilī vai tur katram savu tomēr programmu atsevišķi? Nē, pilnīgi noteikti būs katram sava, jo esam divas skolas saliktas kopā. Māksliniekiem būs izstāde, kas ir Nacionālā mākslas muzejā, fondu, darbu izstāde laikmetīgās mākslas laikā. Savukārt mūziķiem būs divi koncerti, akadēmiskās mūzikas koncerts un populārās mūzikas koncerts. Un ļoti svarīgi, ko es noteikti gribētu pieminēt, notiks komponistes profesors Selgas Mences speciāls sarakstītā jaundarba pirmatskaņojums, kas noteikti izraisīs ļoti jaukas emocijas un mūsu absolventu koris izpildīs un Rēņa Lapa koris. Tā kā pārsteigumi jūs sagaida visas dienas garumā, sākot no 12:00 līdz 4:00 rītā.